Divdesmitais maijs Latvija, Dānija. Mēs esam to izdarījuši. Mēs esam iekļuvuši ceturdaļfinālā, ko mēs neesam darījuši jau no 2009. Gada. 1-0 Latvija uzvar Dāniju. Šī uzvara mums ir atvērusi ceļu uz Kopenhāgenu, kur mēs tiksimies ar Zviedrijas komandu jau 17. Maijā. Turēsim arī tur rīkšķus par lielām uzvarām. Latvija! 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 Solījumi ir jātur. Jānis Mātulis, mēs esam ceturdaļfinālā. Viņš dzenās uz liso. Es jau esmu labu frizieru sameklējis.